grāmatu rakstītāji un kolēģi. Grāmatas par ceļojumiem palīdz mums atklāt pasauli, jo tas dod mums iespēju, nu, kaut vai neklātienē, pabūt tādās pasaules vietās, kur savā reālajā dzīvē mēs varbūt nekad arī nenokļūsim. Man patīk ceļot. Man patīk ceļot nevis tā tikai vienatnē vai ar ģimeni, bet kopā ar jums. Bet sanāca tā, ka patiesībā, tad, kad gatavojos Šrilankai, nebija ne ceļa reža. Nebija arī pat internetā pieejams materiāls, mums ir daudz, jā, visās iespējamās valodās. Sāksim jau ar to, ka vispār kartē bija jāsāk meklēt, kur viņi ir un kā tur pareizāk to visu, nu, no kuras puses pieiet šai zemē. Un tad tā pa druskai raušot to materiālu, sanāca tā driktīga kārtīga kaudze. Un, nu, mājinieki zina arī tie, kas paši ceļo, arī vada grupas zina, ka pēc brauciena atbraucot mājās, riktīga kaste ar materiālu. Un stāv istabas vidū, un jūs domājat, kur to visu to tā nokrāmiet tā kārtīgi, ja? Bet paliek žēl tās piezīmes, paliek žēl tās, nu, tās niancītes, kas ir pieskricilētas uz varbūt kādām izprintētām lapelēm, un tad arī radās tā doma, ka varbūt tomēr nevajag viņu tā kārtīgi nokārtot, kā es teicu, bet varbūt kā smuka skaista apkopot. Un tā ir tā pati ceilā, nu gan. Tā ir tā pati ceilā, un tāds maziņš, tāds maziņi saliņi. Valsts patiesībā ir ļoti bagātīga, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, gan visās nozīmēs, ja? Gan ar saviem dārgumiem, ko slēpj zemes dzīles, gan ar savu vēsturi, kas ir, es teiktu, tikpat interesanta un sena kā Ēģipte. Nu, tātad nacionālais darbs. Šrilankā patiešām cilvēki ikdienā staigā. Šādos smukos skaistos arī vīrieši sarangos diezgan bieži ir manām uz ielām. Šī grāmata ir tāds diezgan tāds vēsturisks apkopojums, no kā es šodien centos izvairīties. Grāmatā ir minētas ļoti daudz dažādas leģendas. Varbūt kāds no jums teikstu līdz, jā, bet tas nesapas un nesaskan ar kādu citu avotu. Ziniet, ir tik ārkārtīgi daudz dažādu versiju. Un arī šeit, šajā grāmatā, šī grāmata būtībā viņa jau nav pabeigta, jo šeit ir arī atvēlēta vieta jūsu piezīmēm.